Sveicieni no Strasbūras. Kā katru mēnesi pastāstīšu par šodien Strasbūrā, manuprāt, svarīgākiem pieņemtiem lēmumiem, diskusiju un strīdu tematiem. Vairāk tematu, lai gan šķietam atšķirīgi, patiesībā runā par vienu un to pašu, par mūsu drošību, par godīgumu starptautiskajās attiecībās un par Eiropas nākotni. Sākšu ar to, kas skar tieši mūsu mācību. Jau daudz pārcelātajiem muitas tarifiem, ko nesen noteikusi un ar kuru piemērošanu arī iepauzējas ASV. Tarifi ir sāpīgi, jā, bet tie mums atgādina, cik patiesībā ir svarīgi stiprināt nevis šķelt transatlantisko saikni. Mēs Eiropas konservatīvo un reformistu grupu uzskatām, šis nav brīdis skandāliem vai ultimātiem. Tā vietā mums vajag augstu līmeņa dialogu ar ASV, piemēram, caur īpašu ASV un Eiropas Savienības samitu. Mērķis spēcīga, brīva, apusēji izdevīga tirzniecība, kurā nevienai pusē nav jākļūst par upuri. Kā es teicu arī debatēs, šis ir brīdis saskaņot rīcību, nevis ierakties pozīcijās. Ja mēs vilcināsimies, autoritārie režīmi pasteigsies mums priekšā, investējot tehnoloģijās, resursos, ietekmē. Mums vajag ciešāku sadarbību ASV, ne tikai Vašingtonā, bet visā ASV teritorijā, lai nonāktu un novākt visus tos šķēršļus, kas vēl kavē tirzniecību un inovāciju transatlantiskajā telpā. Un jā, pat ja praktiski nekad nepiekrīt un nekad neatsaucos uz Elonu Musku, vienā lietā viņam ir taisnība. Eiropai un ASV ir jāiet uz nulles tarifu zonu. Tālāk Ukraina. Rit jau 4. gads kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma, un šī kara iznākums var noteikt arī rietumu nākotni. To atjaunot spēku vai ietekmes norietu. Taisnīgs miers Ukrainā nav iespējams, ja tas balstās uz Ukrainas suverenitātes nodošanu. Taisnīgs miers var būt tikai tāds, kas balstīs starptautiskajās tiesībās ar Ukrainas noteikumiem, ne Kremļa diktātu. Ukrainas ceļš uz Eiropas Savienību ir daļa no šīs uzvaras, un Eiropas komisijai beidzot ir jārīkojas. Līdzās tam šonedēļ pieņēmām arī rezolūciju par Krievijas sistemātisko ukraiņu bērnu deportāciju. Es no Eiropas konservatīvo un reformistu grupas puses biju sarunvedējs sarunās par kopējo rezolūcijas tekstu. Šie bērni, vairāk nekā 20 000, ir tikuši izrauti no ģimenēm, pārdēvēti, piespiedu kārtā padarīti par krieviem. Tas ir genocīds, nevis evakuācija, kā Krievija mēģina to pasniegt. Mēs pieprasām šo bērnu tūlītēju atgriešanu un Putina viņa līdzgaitnieku šo adopciju veicēju un pašu adoptētāju nolaupītāju saukšanu pie starptautiskās atbildības. Un vēl, nākamais ilgtermiņa Eiropas Savienības budžets. Diemžēl redzam, ka tiek mēģināts bez pārskatīšanas turpināt zaļā kursa politiku, turpinot absolūtu atrautību no realitātes, nerēķinoties ar augstajām enerģijas cenām, spiedienu uz uzņēmumiem un lauksaimniekiem. Mēs iestājāmies par saprātīgu klimatu politiku, kas nekaitē ekonomikai un atbalsta arī kodolenerģiju. Tostarp nākotnes tehnoloģijām, piemēram, kodolsintēzi. Runājot par rūpniecību, šonedēļ izdevās panākt lielāku elastību automobīļu nozarē. Ražotājiem ļaus CO2 emisijas rēķināt vidēji 3 gadu periodā, nevis katru gadu atsevišķi. Tas nozīmē mazāk birokrātijas, vairāk iespēju pielāgoties, saglabājot darba vietas un konkurētspēju. Un mēs vēl rosinājām pagarināt šo elastību līdz pat 2029. gadam. Šis ir bijis jautājums, par ko Eiropas konservatīvo grupa ir cīnījusies ilgstoši un neatlaidīgi, un ir gandarījums, ka darbs sāk vainagoties ar panākumiem. Beidzot, tika pieminēta arī vēsture. 80 gadi kopš Otrā pasaules kara beigām. Bet, kamēr Rietuma Eiropā mājas 1945. gadā bija brīvības sākums, mums Baltijā tas bija nākamais okupācijas sākums. Bija Nīrnbergas nacismam, bet nebija Nīrnbergas komunismam. Šodienas Krievija to izmanto. Vilto vēsturi, glorificē Staļinu, sauc mūs par fašistiem. Tas nav tikai pagātnes jautājums, tas ir šodienas propaganda un rītdienas kara attaisnojums. Tāpēc Eiropa nedrīkst klusēt. Apkopojot šonedēļ Strasbūrā, runājām gan par pagātni, gan tagadni un par nākotni. Visos šajos jautājumos vajadzīga skaidrība, drosme un mugurkauls. Paldies, ka sekojat līdzi un uz tikšanos jau nākamajā sesijā, jūnijā, šeit Eiropas parlamentā Strasbūrā. Tā.